Fantasy Park ir moderns izklaides centrs, kas atrodas tirdzniecības centrā Rīga Plaza. Šeit paveras plašas izklaides iespējas visām gaumēm. Īpašu atmosfēru, kas valda mūsu biljarda zālē centra otrajā stāvā, ir pamanījis ik viens mūsu apmeklētājs. Šeit būs iespēja uzspēlēt biljardu, jo pie mums ir pieejami vairāki pūlu tipa biljarda galdi un viens krievu biljarda galds. Piedāvājam arī diskotēkas un bāru ar plašu dzērienu izvēli. Centrā atrodas videospēļu zona ar dažādiem videospēļu automātiem un simulatoriem, kas domāti gan pašiem mazākajiem apmeklētājiem, gan lielākiem videospēļu faniem. Piemēram, boks, gaisa hokejs, drifta un motociklu simulatori un daudzi citi. Bet bērnu rotaļu laukumiņš Abrakadabra piedāvā jautras un drošas izklaides iespējas pašiem mazākajiem. Abrakadabra ir Latvijā lielākais bērnu spēļu laukums telpās, kura tematika ir džungļi. Tas ir aprīkots ar modernām atrakcijām, izvietots vairākos līmeņos. Šeit bērni var šļūkt pa slidkalniņiem, pasēdēt atpūtas telpā, zīmēt un krāsot. Iespējams arī noorganizēt bērnu ballīti. Svētku programmu varat izveidot pēc sava individuālā plāna gan tematiskajā svētku istabā, gan bērnu rotaļu laukumā vai bowlingā. Fantasy Park piedāvā 12 ar jaunākajām tehnoloģijām aprīkotus bowlinga celiņus. Tie aprīkoti ar īpašajiem bērnu bortiem, kas ir paceļami, lai bumba neripotu no celiņa un padarītu bowlinga spēli interesantāku un azartiskāku arī bērniem. Piedāvājam sarīkot gan darbinieku, gan biznesa partneru tikšanos pie mums Fantasy Parkā. Tā būs lieliska iespēja starp kolēģiem rosināt pozitīvu atmosfēru un motivējošu sacensību garu. Saliedēts kolektīvs ir jebkura veiksmīga biznesa pamatā. Un mūsdienās šādi pasākumi jau kļuvuši par labu tradīciju. Priecāsimies jums noorganizēt jebkuru pasākumu, lai jūsu vakars būtu tik īpašs, cik jūsu uzņēmums un tā darbinieki vai partneri.